Latvijas Republikas proklamēšanas 98. gada dienā Talsu novadā notiks dažādi svētku pasākumi. Talsu pilsētā visas dienas garumā iedzīvotāji aicināti piedalīties pasākumu kopumā rakstu rakstiem Tēvu zeme. Ik viens talsinieks un viesis 18. novembrī ir aicināts Talsu Romas katoļu baznīcā 2011. Piedalīties Latvijas Republikas proklamēšanas dienai veltītā ekumeniskā svētku dievkalpojumā, lai kopā pateiktos par to, kas ir dots un lūgtu par Latvijas cilvēkiem mīlestību un labklājību. Savukārt 2015. Talsu tautasnam lielajā zālē tiks pasniegti apbalvojumi Talsu pilsētas un Talsu novada iedzīvotājiem, kuri ar savu darbu un sasniegumiem ir devuši nozīmīgu ieguldījumu Talsu pilsētas un novada attīstībā un popularizēšanā. Sijā Talsu namsaimnieks pasniegs īpašo balvu zelta slota par rūpīgu un pacietīgu darbu veicot sētnieka pienākumus Talsu pilsētā. Uz šo notikumu arī tiek aicināts ik viens novada iedzīvotājs un viesis. No 2017.30 visi kopā izgaismosim Latvijas zīmi. Ņemot līdzi savu svecīti vai paša gatavotu gaismas lukturīti, ik viens to varēs novietot īpaši paredzētā vietā radošajā sētā, dāvojot savas gaišās domas cits citam un Latvijai. Bet 18. Pilsētas laukumā pie Talsu tautasnama Talsu novada domes priekšsēdētājs Aivars Lācurus teiks svētku uzrunu. Svētku programmas turpinājumā būs skatāma Māra Kalves veidotā video projekcija ar mājas laukmanis dzejas vārdiem Elpoju savu zemi, kas tiks projecēta uz Talsu tautasnama ēkas fasādes. Pēc tam notiks brīvdabas koncerts pilsētas laukumā pie Talsu tautasnama. Šogad svētku noskaņu uzburs grupas Tirkis Band un Music. Talsu pilskalnā 2008. Vakarā iedzīvotājus un viesus pārsteigs svētku uguņošana ar muzikālu pavadījumu, bet 2020. Atkārtoti būs iespēja skatīt video projekciju Elpoju savu zemi uz Talsu tautasnama ēkas fasādes. Informējam, ka sakarā ar video projekcijas nodrošināšanu no 2017.30 līdz 2030 būs slēgtas lielās trepes no Dārza ielas līdz Fabrikas ielai pie Talsu tautasnama.